Re, viss ēters ir te! Mēs šodien Rītpanorāmā turpinām stāstīt par cilvēkiem, kas ar lielu aizrautību nododa savai profesijai un tādējādi sasniedz izcilu meistarību. Agra Šmita jau no bērnības ir interesējušas automašīnas un vēsturi, un tādēļ viņa darbs ir saistīts ar abām šīm lietām. Agra Šmita misija ir saglabāt un neļaut izzust visdažādākajiem spēkratiem. Sākot ar tādiem, kas pavisam nesen vēl bija redzami braucam pa ielām, tepat varbūt netālu, un beidzot ar pagājušā gadsimta sākumā ražotiem elektroauto. Agris strādā Rīgas motormuzejā un ir arī Latvijas antīko automobīļu kluba valdes priekšsēdētājs. Bet plašāk skatieties Ulda Birziņa sižetā. Nu, par mašīnām, protams, ka puišiem intereses bērnībā ir droši vien, ka visiem gribētos tā domāt. Un citiem par jaunākām, citiem par vecākām. Nu, es domāju, ka tā ievirza seniem spēkratiem man bija vienreiz tā, ka vispār interesi par senām lietām un vēsturiskiem tādiem notikumiem. Un, protams, arī ģimene. Jau bērnībā ģimene Agri Šmita vedus aplūkot senos spēkrats un sacīgas biķernieku trasē. Tagad viņš ir Latvijas antīko automobīļu kluba valdes priekšsēdētājs un vienlaiks viens no galvenajiem cilvēkiem Rīgas motormuzejā. Idejas ir interesantas, interesanti viņas kopā realizēt. Netradicionāls reizēm man arī patīk netradicionāli risinājumi dažādiem jautājumiem. Līdz ar to ar Agri tik tiešām strādāt kopā nav garlaicīgi. Viņa īpašība ir darīt daudz neko neatteikt, tādēļ brīžiem ir grūti gan darbā, gan klubā. Viņš kaut kā brīnumainā kārtā mēģina tikt to visu galā un pamatā tiek. Viegli nav, protams, viegli nav, bet saprasties kā cilvēku ļoti vienkārši ļoti labi. Enerģiskais Agris Šmits motormuzejā, kā pats saka, dara visu, nevien administratīvo darbu, bet arī pats nodarbojas ar seno spēkratu un to detaļu meklēšanu, pirkšanu un ekspozīciju veidošanu. Man pašam, ja runā par automobīļiem, patīk 30. Gadu spēkrat, ja 20. Gadu mašīnas vēl daudz atgādina karietas un zirgu pajūgu. Tās zirgu vilknes, dažādas ierītes, kantainas un tā. 30. Gadu auto jau iegūst tās pludlīnijas. Un tur jau ir, teiksim, tāds izrāviens vairāk gan dizainā, gan arī dažādos tehniskos risinājumos. Šeit ir VS1, VS vēsturiskā spēkrata sērijas numurzīme. Piešķirts pirmais numurs. Tas ir Ford vairogam automobīļam, kas būvēts Latvijā. 30. Gadu, var teikt, tāda Latvijas uzplaukuma brīdis, kad mēs varējām runāt par to, ka Latvijā tiek būvētas spēkrati. Agris stāsta, ka viens no iemesliem, kāpēc viņš dzīvē izvēlējies tieši šādu ceļu, ir tas, ka viņam patīk saglābt un neļaut izzust senajām vērtībām. Tiesa, viņa darbs bieži vien prasa milzīgu pacietību un spēju neapstāties pie pirmajām neveiksmēm. Atsevišķi spēkratu meklējumu restaurācija aizņem pat 30 gadus. Ļoti daudz, kas ir tāds un pārsvarā jāatzīmē, kas netiek izlikts nekādos sludinājumos. Tas ir īstenībā bieži vien tas darbs līdz rezultātu sasniegšanai nevienmēr būs tāds patīkams un redzams. Tie ir ilgstošs darbs dažādos arhīvos, meklējot gan materiālus, gan fotogrāfijas, meklējot cilvēkus, mēģinot viņus uzrunāt, pārliecināt. Un, ka tev nav beigu tam darbam. Tev vienmēr ir interesanti. Arī tas, ka tu vienmēr uzzini kaut ko jaunu. Gan tas tikai gandrīz var, mums citreiz saka, kā medniekam. Ir tas instinkts, un tev gribas meklēt un uzzināt kaut ko jaunu. Agris stāsta, ka līdzīgi kā daudziem cilvēkiem muzejos, viņa darbs reizē ir arī hobijs un dzīvesveids. Viņam vairs nesot starpības starp darba dienām un brīvdienām, un viņš ir pateicīgs savai ģimenei, kas to ir pieņēmusi un viņa atbalsta. Ulds Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.